Sagaidot skolas 100 pie mums ieradās Ulris Marhilēvičs ar savu absolventu grupu ar lielisku ideju. Izveidot piemiņas objektu ilgadējam direktoram, diriģentam, Liepājas mūzikas dzīves vienam no pamatlicējiem, Valdim Vikmanim. Protams, ka šo ideju mēs atbalstījām pilnībā un ķērāmies pie darba. Valda Vikmaņa piemiņas objekts atradīsies tieši šeit, pie skolas, šajā te vietā, un viņu veidos Monta Kurzemniece, Latvijas jaunā tēlniece. Radot šo vides objektu, man svarīgs bija divas lietas. Pirmā no tām ir radīt Valda Vikmaņa tēlu, iemiesot viņa kustību, stāju, mīmiku, žestus, to portretisko līdzību iegūt, iepazīt viņu. Un otrā bija atsaukties uz Valda Vikmaņa kā skolas direktora, ilgadēja direktora, vairāk kā 40 gadu stāžu. Un viņš arī bija skolas atjaunotās pēc Otrā pasaules kara. Līdz ar to es viņu simboliski sapludināju tādu arhitektonisko daļu, tā atsaucoties uz viņu to saikni ar šo skolu. Lai nonāktu pie esošās skices, bija vairāki metu varianti, un katrs no tiem bija nedaudz izmēģinot dažādas virzienas. Kāds bija klasiskāks, cits ekspresīvāks, rotaļīgāks. Līdz ar to, lai saprastu, kādam jābūt šim darbam, jāņem vērā bija tas, ka tas atrodas pie bērnu skolas, kur ir daudz jauniešu un bērni. Un tad nācās balansēt gan ar to, ka Valdis Vikmanis ir tādu ieturēts kungs, bet tajā pašā laikā mēģinot rast kaut kādu arī tādu spēles elementu šajā darbā, lai viņš nebūtu tīri klasisks. Pirms darba uzsākšanas bija skaidrs, ka no skolas puses ir vēlme redzēt šo realistisko portretu. Darba gaitā es pati sapratu, ka man ļoti svarīgas ir šīs diriģenta rokas, jo tās ir tikpat ekspresīvas, cik seja, viņas ir tikpat izteiksmīgas un pastāsta raksturu vienlīdz lielā mērā. Objekta centrālā daļa ir arka, kas ir brīvā telpa, un tā pilda divas funkcijas. Viņa ir gan šī arhitektonikas daļa, sasaista tēlu simboliski ar šo ēku. Viņa poza ir tāda no vecuma jau smagnēja, bet arka piedod tādu vieglumu, un viņa ir aktīva un dinamiska, jo viņa ir arī mainīga līdz ar to, ka fons mainās. Un, manuprāt, tas arī labi sadara ar šī tēla iekšējo ekspresivitāti, jo ārēji viņš varbūt bija mierīgs, bet iekšējā jūtu pasaule noteikti bija spilta un dinamiska. Darbs pie šī vides objekta sākuma stadijā bija ilglaicīgs un prasīgs. Man gāja diezgan grūti sākumā, līdz es iepazinu Valdu Vikmani no video materiāliem, kas bija pieejami, un lasot arī grāmatu Sava mūža diriģents. Un tad es lēnām taustoties sapratu, kurā virzienā man ir jāiet ar šo darbu. Un tāpat man palīdzēja daudz arī ar padomiem, gan arī skolas komisija, cilvēki, kuri viņu ir pazinuši. Man arī bija šeit ciemiņi, kas sacīja, ka ir pazinuši Valdu Vikmani. Līdz ar to es centos uztvert, ko es varu iegūt no šiem komentāriem. Tāpat man arī daudz palīdzēja mans tēvs Ulris Kurzemnieks, kurš ir uzņēmējs un tēlnieks. Līdz ar to, darbs pagaidām atrodas ģipsī, bet, kad tas tiks atliekts bronzā, darbs vēl turpināsies. Līdz ar šī ir tikai starpstadija viena no. Pie šī darba rezultāta mēs nonācām caur diskusijām, caur dialogu. Tādēļ man ir sajūta, ka esmu tikai viena daļa no šī darba veidotājiem.